Jūs redzat, mums sanāca tāda laba saspēle, kad uzmanība arī pārslēdzās no ekrāna uz cilvēku un atkal uz ekrānu. Tad veiksmes atslēgas ir pirmās daļas noslēdzošā tēma. Tāpat kā Sandra teica, kāpēc es uzdrīkstos stāvēt jūs priekšā un par to stāstīt, tad kāpēc es uzdrīkstos par to. Mana dzīve tā ir sadalījusies divās daļās. Šobrīd dzīvoju dzīves otrajā daļā. Pirmajā mana darba dzīve bija saistīta vairāk ar organizācijām, ar biznesa vidi. Tā skaitā esmu bijis Latvijas grupas efektologs vai kā čaiņiks bija maksimai. Esmu trenējusi vadītājus un pieņēmis lēmumus par spectehniku, kāpuses stabos, lodējusi optiku un daudz ko citu. Tā skaitā arī atlasījusi dažādu veidu speciālistus. Un tas tik ļoti lielā mērā man šobrīd palīdz strādāt ar bērniem, tāpēc, ka es uz viņiem skatos kā ceļā uz viņu tālākajām dzīves aktivitātēm. Un novērošanas spējas gluži tāpat kā pieaugušo, vērojot arī bērnu, vērojot, jā, nodar, palīdz saskatīt tās mazās atslēdziņas, ko viņam iedot, lai viņš tiktu veiksmīgi galā ar kaut ko. Tāpēc, saliekot kopā manu iepriekšējo dzīvi un tagadējo dzīvi, tad dažos vārdos par to, kā mēs, vienalga, vai mēs, mūsu loma ir vecāks vai skolotājs, kā mēs varam palīdzēt bērniņam, lai pēc tam jau izaugot liels, jā, viņam droši vien būtu mazāk sarežģījumi, bet sarežģījumi nekad neiztikt, bet būtu mazāk sarežģījumi, un viņš varētu atrast risinājumus par to, ko darīt. Ka mans jautājums jums ir, atkal vienalga, vai jūs esat vecāki vai skolotāji, un ja jūs padomājat, ja mums ir 4-8 gadu vecu bērni, tad pēc 15-20 gadiem, kādu jūs vēlaties redzēt savu bērnu? Un arī jautājums ir uzrakstīts uz slaida. Patstāvīgi. Ok, spēj iziet no situācijām. Līdzjūtīgi bija. Moši pietiek. Bija komentārs. Man lapa arī beidzās. Jā, mēs pie tā vēl atgriezīsimies. No otras puses gribu jums piedāvāt. Esmu apkopojusi lietas, ko darba devēji grib redzēt savos darbiniekos. Tas ir gan no manas pieredzes, gan nesen Latvijā viena no kompānijām bija apkopojusi datus, gan arī dažos ārzemju saitos saliku kopā. Jūs zinat, ka organizācijas, droši vien arī tie, kas strādā skolā, piemēram, jūsu skola direktori, skatās uz divām lietām, gan ko jūs esat izdarījuši. Nu, droši vien skolās tas ir vidējais sekmju līmenis, olimpiāžu dalībnieku skaits, ja, kādi jums tur rezultāti skatās. Un skatās arī, kā jūs to esat izdarījuši. Ja? Paņemsim neitrālāku piemēru par galvenieku. Tātad, ko viņš ir izdarījis, būtu uzražojis 4 krēslus. Kā viņš to ir izdarījis? Ja viņš būvējot krēslus, redz, ka trešajam krēslam nepietiks materiāli, viņš laicīgi jums ir pateicis. Viņš ir klientam pazvanījis un paprasījis par kaut kādām detaļām, tieši kā viņš vēlētos. Viņš ir nokopis savu darba vietu. Ja? Tās ir tās atšķirības. Ko izdarīs un kā izdarīs? Tad pēdējā laikā darba devēji skatās, protams, arī, ko jūs zinat, bet lielā mērā skatās uz to tām kvalitatīvajām iezīmēm. Kāds jūs esat cilvēks un kāda ir jūsu attieksme? Šeit es runāju par attieksmi. Ja? Un to, kādas ir tās kvalitātes mūsos. Tātad vēlme darīt. Kas ar to ir saprotams? Tā ir tāda aizrautība ar to, ko tu dari. Lieliski, man liekas, to demonstrēja Sandra ar baibu. Ja? Kad tu cilvēks runā par to, kas tev ir sirdī, tad pavalkās līdz arī visu pārējie, tā drīkst teikt vienkāršiem vārdiem. Ja? Un tas ir tas, ko arī sagaida, ja? Ka tu dedzi par to lietu, ko tu dari, jo tad arī tu ieraugi risinājumus, tad tev pietiek spēks to izdarīt. Mērtiecība, tas ir tas, ka tu spēj identificēt, kas ir tas, uz ko jāiet, un tu saproti, kā līdz tam nokļūt.
kas priekš tā ir vajadzīgs un kā to izdarīt. Šeit klāts, starp citu, nāk arī elastība, ja, jo nevienmēr mēs visu varam paredzēt uz priekšu, un kas notiek, ja kaut kas īsti nav tā, kā mēs esam domājuši, ja, ka mēs spējam pielāgoties. Tad sadarbība. Kā jau Baiba teica, ka īstenībā tas visā ārēji apstākļi dara aizvien sarežģītāku šo procesu, ja, un aizvien vairāk pie tā jāpiedomā. Tad radošums, it sevišķi tādā biznesa jomā, kur mums ir visu laiku jābūt vienu soli priekšā citiem. Ja, tad tās inovatīvās idejas un cilvēki, kas spēj viņus radīt, ir īpaši pieprasīti. Un tas, ko jūs minējāt, arī spēj iziet no situācijas, to mēdz definēt dažādi. Problēmu risināšanas spējas, orientācija uz rezultātu, orientācija uz risinājumu meklēšanu. Ja? Bet citiem vārdiem sakot, droši vien esat pamanījuši kolektīvā, ka ir kādi, kas saka, nē, šito mēs nevaram, šito jau mēs darījām, šitas mums nesanāks. Un tad ir tādi, kas saka, ka nu, varbūt pamēģinam šo. Ja? Vai nu, to mēs nevaram izdarīt, bet mēs varam kaut kādu mazu daļu no tā izdarīt. Ja? Lūk, tad, kad es saliku kopā, man bija nedaudz pārsteidzoši, jo tās tradicionālas lietas, parasti, ko mēs iedomājamies, ir, ja, tā kā, ko es zinu un ko es protu izdarīt, bet šīs ir pašas svarīgākās, tā kā, ja, kas pēc tam dod to rezultātu ilgtermiņā. Par Montessori. Kā tas notiek, lai pēc tam izaugtu cilvēks, kuram ir vēlme darīt lietas? Ļoti, ļoti daudz šodien runājam par drošības sajūtu. Un Montessori pasauli, arī es to esmu piedzīvojusi, ir tā, kas bērniņam, es varbūt teikšu skaudri, bet maksimāli rūpēs par to, lai nenojauktu drošības sajūtu. Ja, lai viņā nebūtu tā neveiksmīgā pieredze par personīgu aizvainojumu, par kaunu, par bailēm kļūdīties. Ja, un cik ļoti svarīgs ir īstenībā katrs mūsu teikums, ar kuru mēs viņam varbūt varam likt justies nevērtīgam vai nepilnvērtīgam, ja tā drīkst teikt, ka tas pēc tam dzīvē viņam var ietekmēt to, ka viņš nebūs tas, kas iespa priekš un teiks, mēs varam. Man ir viens jāpadzerās, mums apļūrēt. Jā, jūs minējāt arī pašapziņu. To, man liekas, Sandra ļoti daudz stāstīja, jā, par to, kā tas tiek ielikts. Gan ar to, ka ir izvēles iespēja, jā, mēs varam pieņemt lēmumu par to, ar ko strādāt un ar nē, ar ko nē. Ka man ir dažādas izvēles, un tas veicina manī vēlmi izzināt lietas, ka man vidē ir tās lietas, kas mani interesē, jā, un tas arī man dod vēlmi izzināt. Tad, kas tad ietekmē mērķtiecību? Ārkārtīgi liela struktūra ir Montessori pasaulē. Ja? Gan tajā, kā ir vidi iekārtota, gan tajā, kā bērns tiek iepazīstināts ar uzdevumu, un patiesībā mēs viņu audzinām mērķtiecību tādā veidā. Jā, spēja redzēt plašāk, jo Montessori arī daudz tēmas ir uzbūvētas, ka mēs sākam no sevis un ejam aizvien plašāk, vai sākam no vienkāršāk un ejam dziļāk. Tad tas ir tas, kas mums kā pieaugušajiem jau mēs redzam kopējo bildi un spējam norientēties. Par sadarbību es arī sīkāk nekomentēšu, tur bija Sandrai ārkārtīgi lieliski piemēri. Jā, mums ir arī pieklājības uzdevumi, kur mēs trenējam vienkārši elementārās pieklājības prasmes, elementārās sadarbības prasmes. Jā, un cik svarīgi tam tomēr ir veltīt uzmanību un par to padomāt. Uzlikšu visu līdz galam. Jā, ja mēs paskatāmies, kas tad ietekmē radošumu, tad pašos pamatos atkal tā ir pašapziņa. Es apzinos, kas es esmu, ko es varu, un tikai tad es varu iet soli tālāk un radīt drosmīgas idejas. Ja? Tad, ja es jūtos droši tajā vidē, ja es jūtos droši un pārliecināti par sevi, tad arī pilnīgi jaunas un nebijuši risinājumi man nāk prātā. Un visbeidzot jāspēja atrisināt, kur arī ietekmē, vēl koncentrēšanos es jums nepieminēju, tad mums projektā arī ir ārkārtīgi daudz bērniņu, ka jūs minat, ka koncentrēšanās spējas ir ļoti, ļoti zemes.
tad, man liekas, arī abi iepriekšēji pieminēja, ka tās var trenēt. Jā, tas nav tā, ka nu, mēs viņu noliekam, viņš nespēja koncentrēt uzmanību. Mēs to atkal trenējam gan ar ļoti lielu struktūru, kas ir iebūvēta gan vidē, gan uzdevumos, gan, es teiktu, vislielākajā mērā ar savu attieksmi. Jā, ar tempu, kā mēs strādājam, ar to, nu, īstenībā ar savu dzīves skatījumu. Ja mēs paši šaudamies un skraidam šurpu turpu, tad mēs tādā veidā nepalīdzam viņam uzbūvēt šo koncentrēšanās sajūtu. Jā, mazliet atvasināts, bet Marijas doma tā ir, ka bērniņš mācās no vidas, kurā viņš attiecās, atrodās, un mēs esam šīs vidas nu, tā kā, sastāvdaļa, jā. Lieliskā bilde ar māmiņu un bērniņu. Un ne tikai par to, kā mēs mazgājam traukus, viņš mācās, vai par to, kādas ir mūsu telefona sarunas, bet kāda ir mūsu attieksme pret lietām. Un ne tikai pret lietām, attieksme pret sevi. Tāpēc, tā mana pārliecība ir, ka dzīvē var kaut ko izmainīt, sāk ar sevi. Un neskatoties uz to, ka 10 minūtes jau ir pagājušas, es minēšu piemēru par sevi, varbūt nerakstiet, jā, kurš grib var pierakstīt, bet mēģinat paralēli arī atbildēt par sevi, par šiem jautājumiem. Bet tas nav tā jāņem uzreiz tā globāli un plaši, to var arī ļoti, ļoti vienkārši izdarīt. Kas es esmu? Piemēram, šobrīd es esmu konferences lektors. Tā es varu teikt par sevi, droši vien, ka varu. Kāds es esmu? Te loma paņēma interesanti, vai ne? jā. Es gribētu teikt pietiekoši droši vien elastīgs. Jā, jo es apmēram pusi izstāstīšu jums no tā, ko cerēju stāstīt. tad, ko es vēlos sasniegt? Es ļoti, ļoti, ļoti ceru, ka jūs radīsiet kādu ideju par to, ko tieši izmainīt savā attieksmē, vai to, par ko jaunu izmēģināt savā darbībā pret bērniņu. Kā to izdarīt? Ar stāstu, ar savas pieredzes strukturēšanu, ar kaut kādām mazām idejām, kas varētu neizdoties. Es varētu runāt pārāk sarežģīti. Un kā to atrisināt, es patiešām gāju cauri vēlreiz prezentācijai, lai nelietotu profesionālos terminus un visu, kas varētu samulsināt. Mazs piemērs, bet šis ir ārkārtīgi jauks treniņš, kā gan sevi, gan bērniņā trenēt visas tās lietas, par ko mēs iepriekš runājām. Jo cilvēks, kurš ir pašapzinīgs, cilvēks, kurš ir mērķtiecīgs, cilvēks, kurš spēj sadarboties, kurš spēj radoši domāt un atrisināt lietas, šis viņam ir tāds diezgan ierasts domāšanas algoritms. Labā ziņa, ka mēs katrs sevi spējam to attīstīt un uzlabot. Un otra labā ziņa ir tā, ka mēs to varam palīdzēt izdarīt arī saviem bērniem. Un tāpēc novēlējumā ir, ka arī projektā vecākiem būs iespēja līdzdarboties, tāpēc esiet atvērti, nekautrēties jautāt un paņemiet visu, ko varat paņemt. Un otrs novēlējums ir, ka ik viens mēs strādājam ar bērniem, tas bija tas, ko es ļoti mācījos Montessori vidē, ka par katru lietu, ko es saku, vai par katru lietu, ko es daru, kas ir tas, ko es ar to iemācīšu bērniņam? Sākot no tā, kā es viņu sagaidu vestibulā, kā es ar viņu sasveicinos, kā es plānoju nodarbību un cik lielā mērā es plānoju un cik lielā mērā dodu baļu viņam, jo arī es slimoju to pašu slimību, ko es sevi cenšos izskaut, ka man gribas kontrolēt visu. Ja? Katra lieta, katra man attieksme, bērni intuitīvi jūt lieliski lietas, kas mums pašiem neīpaši patīk. Un jā, ar katru savu domu un vārdu, ko tieši es viņā vēlos iemācīt. Lai jūsu bērni izaug gan mērķtiecīgi, gan spējīgi sadarboties, gan radoši, gan arī veseli, stipri, par sevi pārliecināti un pašapziņāti. Pašapziņīgi. Pašapziņīgi, tā saka, jā. Jā, un ar šiem vārdiem arī gribu teikt paldies par pirmās daļas veiksmīgu izturēšanu.
Thank you.